Re, viss ēters ir te. Nu, raugoties virzienā, kas mums sēž blakus, es gribētu teikt, ka mums studijā gan ir divīnīši. Ja? Nu, gandrīz. Gandrīz, trāpīts, labrītiņ. Labrītiņ. Tomēr brālēni, ja? Brālēni, jā. Triceps un biceps. Un kur tu likāt savu snikeri, līs, saldo un vicīti brāļus pārējos? Saprotiet, draugi, rītās agrās stundas jums ir pierasta lieta. Mums iedomājieties, no Liepājas subrajona, kamēr mēs atbraucām. Mēs jau reāli vakar izbraucām. Ja, pa slidīgajām ielām. Cikos izbraucām? Nu, vakar. Jā. Bet cikos? Izberiet sāli, lūdzu, jūs vols. Viņš gulēja, es braucu. Nu, kaut kādi četri bija. Jā. Četri. Jā. Bet ceļi kādi? Nu, ļoti slidīgi. Es redzēju... Nē, jūsu pašu ceļi. Viss kārtībā? Nē, mums ir viss labi ar ceļiem. Jo. Es redzēju 5 avārijas. Es nemeloju tagad. Bet no labi. Viss veiksmīgi nonākas pie mums. Visi labi, esam šeit, esam ļoti priecīgi būt šeit šorīt. Jā, un izstāstīsim skatītājiem, kāpēc. Tāpēc, ka 5. februārī ir Supernovas pusfinālis, un jūs esat iekļuvis Supernovas pusfinālā. Esat viena no 17 dalībniekiem. Tiešām liels dalībnieku pulks. Daudz piedalās? 17, jā. Liels konkurence jums. Jā. Viņš mazāk bija domājis. Bet nu nekas. Nav vienam mēs jau nav pārsteigums, ka mēs iekļuvām, jo kā nekā mēs sarakstījām. Pašu sliktāko dziesmu Eirovīzijas vēsturē. Nu, tāpēc, tas, ka nosaukums ir, bad? Ja, nu, tā ir labākā sliktākā dziesma. Labākā. Par ko ir dziesma? Mīļā, protams, par mīlestību. Protams, par mīlestību. Par mīlestības reibinošo spēku. Jā. Viņa spēja tevi pacelt, spēja tevi nogāst. Viņa spēja visu. Mīlestība ir pati svarīgākā lieta visam. Jā. Bet kāpēc dziesma saucas slikts? Tulkojumā no angļu valodas. Tas ir sarunu valodas knifiņš, ka tur nu, slikts nozīmē labs. Tas ir tā kā, oh, this is a bad car. Nu, tā kā baigi labā mašīna, nu tādā this ziņā. This is the bad girl, you know? Jā, bad girl, bad boys. Nu, tā kā, nu, ļoti labi tādi, labā nozīmē slikts, tā kā tā. Redz, jūs nezināt, ka 17 dalībnieki, jūs vispār sakojat līdz Eirovīzijai līdz šim? Protams. Ir bijis kāda pieredze? Jā, mēs... Kārtīgs dīvāna sēdētājs, kā saka komentāri, Jā. Jā, pa tēmu, ne pa tēmu, bet sekojam līdz, vērojam, un jā, mēs esam gatavi Itālijai. Kāda tad ir tie mūsu labākie sasniegumi Latvijai? Nu, šogad viņi būs. Šogad būs. Mēs šogad būs. Esam beidzot šeit iekļuvuši, līdz ar to es redzu potenciālu, es redzu mērķi, un es redzu uzvaru. Bet nu 17 konkurence ir liela. Kas būs tā jūsu odziņa? Ar ko jūs atšķirsieties? Nu, būs negaidīti pavērsieni priekšnesumā. Viņi gaidīs, ka mēs to taisīsim nenormālu ballīti, liesim ar ūdeni, rādīsim presīti, un to mēs arī tieši nedarīsim. Nē, nu, pa presīti vēl nevar zināt. Aktīvi trenējamies, kačājamies, brālēni strādā pie tā, lai būtu kāda skaista, kā saka, odziņa. Jā, nu galvenais, protams, ir dziesma, bet par dziesmu nevienam nav šaubu. Nu, šitas ir. Vai jums pirms tādām lielām uzstāšanās reizēm ir arī uztraukums? Protams, ir uztraukums, un slikti, ja viņš nav pareizāk. Ir jābūt uztraukumam, tas tevi tā motivē. Nu, citreiz gan gribas aizskriet uz tualeti pirms tam, bet tā vispārēji uztraukums ir vajadzīgs. Ja teikt, viņš nav, tā tad kaut kas nav kārtībā. Kā jūs teikt galā ar uztraukumu? Nu, uz to tualeti mēs tiekam pareizi. Tas ir vienīgais veids? Ja? Nu, tas ir tāds, kas tev var pabojāt to pasākumu. Tāds pārbaudīts veids, ja? Bet ja tu pirms tam to uzspēji izdarīt, nu, tad jau tāds nu, mieriņķi. Vēl jau ir varianti, pieņemsim ļoti labi palīdz fiziskas aktivitātes. Piepumpēties, palēkāt, paskriet kaut vai uz vietas, tur boksiņu uztaisīt. Tas biceps viss nomierina. Biceps un biceps patrenē. Noteikti. Līdz ar to tas viss nomierina un palīdz tev koncentrēties un sagatavot. A ko jūs darīsiet, ja pārējie 16 dalībnieki būs satrenējuši savus biceps un triceps un pusfinālā stāsies jums spēkā? Es saprotu, tev patīk jokot, bet no šī te... Nē, nesanāca, nesanāca līdz galam. Saproti, biceps, triceps, nu, tur nu, nav opcijas. Nu, nav opcija. Nu, vismaz uz muskuļiem. Nu, un mums arī palīdz tā apziņa, nu, ka mēs savu vērtību apzināmies. Jā, tieši tā. Bet jūs tos citus konkurentus esat redzējuši, satikuši, dzirdējuši dziesmas? Es paklausījos. Un? Es kaut kādas divas, trīs arī paklausījos. Mhm. Kura tev patika? Nu, bad. Mēs kuram konkurentam tā bija, bet ko jūs vēltat saviem konkurentiem? Nē, nu, mēs vēlam... Nu... Izbaudīt dalību. Kā saka... Piedalīšanās ir pati svarīgākā, ne uzvara, galvenais tieši tā ir dalība. Mēs to novēlam visiem baudīt šo brīdi, kad mēs varam būt uz šīs skaistās skatuves
un dziedāt mūsu mīļajiem klausītājiem. Jā, un pat cik vot, tagad jau mums nu, mūziķiem darba nav tā kā tāli pāri kalniem. Ja? Mm-hmm. Tagad arī pēc Eirovīzijas var spriest, kad ir lieli vārdi vai ne, piedalās. Jo, un tā kā visiem nav ko darīt, un tagad būs interesanti skatīties. Tātad Supernova 5. februārī, vai tas ir atzīmēts jums kalendārā datums? Jā, mums ir gan 3., gan 4., gan 5. Atzīmēts. Visas dienas mums ir tikai... Rezervētas, kā sākā. Kādi plāni šajās dienās? Nu, tur darba daudz. Mēģinājumi un vēl vienreiz kaut kas. Un brāļi būs ierindā arī? Visi būs ierindā, visi būs gatavi. Jā, mēs esam gatavi. Starp citu, šoreiz es esmu gandrīz kā dejotājs. Mums vot, triceps paņēma tādu grožus vadības, grožus. Jā. Un tā kā man arī izaicinājums un varēsiet... Kā saka, draugi, vērtējiet. Jā, kritizēt, mierīgi varēsiet. Bet nu tā mīļi. Nu, kā vajag. Nu, kā sanāk. Es, zinot sevi, es varu pateikt... Bet, starp citu, es gribu mazu vēlāķīti ielikt. Drīkstu? Drīkstu. Mas ātītis, draugi. Supernova, jauna dziesma un vēl lielāki jaunumi. Es pačukstēšu tikai jums. Tikai mums. Šogad jauns albums un liela koncertūra. Bet tas vēl viss procesiņā. Mēs sākam ar vienu un virzamies uz priekšu. Jā, bet šis gads plānojas grandios, liels, ar tiešām interesantām lietām. Tāpēc, nu, jā, būs jaunumi. Pagaidām, lai grandios panākumi 5. februārā. Paldies. Starp citu, ja mēs uzvaram Itālijā un esam pirmie, tad mums šitā koncertūra... Nu, pārceļs tur. Nu, uz Itāliju. Nevar saprast, kas te notiks. Zini, kas būs par problēmu. Nā. Ja mēs tur uzvaram, pēc tam tā Latvija jātaisa. Nu, tā kā mēs tad liksimies. Nu, tad visu izdomāsiet. Palīdzēsim. Nu, saštukosim, jā, paldies. Sarunāts. Tiekamies 5. februārī. Triceps, biceps un bermuda divstūris. Šorīt pie mums Supernova 5.